Здравствуйте. Мы хотим показать вам, как у нас вырастают птички. Большие. Так что вот, сейчас покажем вам все полностью, расскажем, как, что, где, почем, почему. Хорошо? Петух, жены, курица, магоны, презент. Все, сейчас покажем. Korālīša bebiskam ir cekuliņi, ja redz tādu drusku spārniņi balti, apakšiņa tāda gaišāka. Nu tā, tas sākās mūsu neraugi, vot cik Nē, tie pakazoju. Vot, nu, okay, kā no oliņas izšķiļās bebīši, vai kur te sitās jauni trešais datums, vai kur ir ieplēsta oliņa viena. Vai kur ir ieplēsta oliņa. Ar caurumiņš visu. Vot, skoro būdīt, skoro būdīt. Nāk laukā jaunat ne uz vēldienam, kas nekas vaigi. Nevaigi. Daug būs. Meklēt nemaz internetā bildītas vai ko. Feiko tie pašiem ir savas. Mājā, kā saka, dzimušu cālīšu bildītas. Un tā, tas sākās, jā. Nu jā, tā kā ejam laukā un daramies, barosim lielākos. Vai kur cālīts, kas te iekritis lielē? Nu, un tad turpināsim vēlāk pēc maža brīža. Turpinām tālāk, skatāmies, kas te darās, redzēt inkubatorā, ko jūs redzējāt izšķīlīt uz cālītiņš, jau rižūs, jau savs. Un maguna ar netīrām rokām, jā, jo es nevaru atmazgāt klēpus tā, mums te ir. Kas tu esi? Vistiņa. Vai gailītis? Dīvains, hibrīds. Nē, vista tomēr, redzēt, kā kājiņas salika. Tā kā vistiņa jaunā iet savā pagaidu mītnē brūderī, jo ir ārā vēl vēs, un mums tāda lieta, ka nav, kas silda tos cāļus, jo tītarenes nepieņem. Divas jaunas klušas, kā Žanis saka, sēž uz olām, savāc vistām visas olas, un jau mēnesi sēž, un nekā vienkārši kā es mēģināju pārlikt perēt, es vienkārši mūk projām, arī mazos tītarbērns nepieņēma neko, nu galīgi ķertas, kā saka, nu, kā jau saimnieki ar putniem, putni ar putniem, tur nav ko runāt, visu saprot tāpat, tā kā nākas iztik kā ir, un mēs, kā saka, savos mājas apstākļos maza apmēra saimniecībā varam arī iztikt ar šādu mazu mini brūberi un inkubatoru, kā saka, ka tā apritē notiek visu gadu, gada garumā. Un redziet tālāk, ko, ja? Nu, pabaro, kā tu nāc skaties. Nu, maziņi ēta olu, viņi te mums ēda arī gurķus un visu kaut ko. Tā kā, nu, tādi mazuļi. Auga apmēram, nu, divas nedēļas vistu bērni, nu, tītariem tā švakā. Un redziet, te no viena cita šķīluma ir vēl lielie palikuši tītars. Laikam māte, un pēc gaiļa izskatās viens vistu bērns, kas ir jāņem nost. Tagad mēs viņus pārvietosam uz tādu nestandārtu mītni, jo, kā jau es teicu, mātes mums nav pie kā viņus nest, un kūti ir vēl tāds, ka, nezinu, maziņi var arī raudāt, es domāju, par tītariem, jo, kā saka, vistu bērni termoregulējās otrajā nedēļā kā 14 dienu veci, bet tītariem gan ir vajadzīgs vairāk siltumi. Tā kā, nu, mēs iesim skatīties, ko Žanis ir izdomājis šai sakarā, jo lielāka brūdera man nav, man ir tikai mazo vistu putnu. Žanim, kā saka, kabatā nav bijis jālien, viņš ir universālu, ordinālu, kā saka, lietu atklājis. Nu, veca kaste, respektīvi mana jaunā štāpēm ūdens sildītāja kaste, ir pārveidota tādā netradicionālā brūderī. Lauku variants, ekonomiskais, ar Žaņa izdomu. Un ko, kas ir brūders reāli? Tā ir kaste. Tai gadījumā plasmasas, mūsu gadījumā organika kartons. Papīrs sapresēt, var sekot,
kas ir elpojošs, kas ir viegls un, un uztur siltumu. Un, lai tie putni nenosals, tie ir vakarā vērs, teiksim, šo galu nekurina, tad ir vajadzīga lampa. Ko dara lampa? Dot gaismu un dot siltumu. Tā kā lielā spuldze vecā, starp citu, krievene vēl, ja ne kaut kādi ledi vai tekonomiskie vai kaut kas, jo tie nesilda, viņi tik izdot starus, apgaismo telpu, bet siltums no tās lampas, nu tā, nekā nejūs. Es tā kā, žens man atrada vecu vadagalu, vai kādu manas saplēstās birštes plasmasu, un ievietoja tur vadu, pievienoja vēl redzi, vēl lati klāt ir 28 santīmi maksās, redziet vecā ligzda, nu un uztaisa tādu, kas ir, ka mājas brūderi mums pavelti gandrīz, vai cik te otreizējie materiāli vats ir atrasts atkritumu kaste, lampiņa tāpat, nu taču dari kaut ko, nu, jā, Un tā tas izskatās, ja, kad vats ir ievērts izgrieztā tajā slotas kāta caurulē un izvēris te cauri un ideāls brūders. Tagad ieslēgsim, kur viņu var ieslēgt, kāpēc nedeg. Nu jā, un kontakta līgzda, kā saka, te pat netālu ir. Man sakot, tā skrūvēšana iekšā ārā notiek. Jā, kas vēl pavada, kas saka, šitā arī notiek, ja, izgriežam, iegriežam, bez kādiem slēdžiem, bez kā, vienkārši mums ir tagad sildāmais brūderis. Un tad pagaidiet, lūdzu, es atnesīšu tos bērnus uz šejieni, ja tītars nāks uz šejieni, un tad augstumi ar mainās, ja, ja ir pār daudz. Mainās. Vai kā tev, es nezinu kā, es nevaru, jo tur piebāsts atkal nezinu kas. Redziet, maināmais augstums, lai nav tītaru galvām par zemu, jo viņi lec uz augšu un sit pa to vāku grib aiziet pa istabu, nu, un to mēs nevaram ļaut, jo te mums nomušīs jaunā paudze. Ejam pēc tītara, viskas, ejam pēc tītara. Tā, nerādam izkasti, tāpat jau, tā, ķersim no tītaru. Tā, vai kur mūsiem ir tītaru, mātēs domātu, ja pēdējais šķiltais, kas ir no tām klušām un klušu olām divām, ja es paņēmu atnešu mājās, jo redz, ka tur ne perētāji, ne kā saka, domātāji, nekas nesenām, viņas ir jaunas, pirmās olas, pirmie bērni, un sajēga nav, protams, kā mums jaunajām sievietēm tāpat, kur to pirmo bērnu iesāk. Nu, tā kā kopju es viņus, pasūtījums ir liels, pašiem pat nepaliek cilvēki izķer, vai, un mūs arī apsvētīja, mēs ar meitu bagātas būsim, apdirsam uz tītars no bailēm. Nu, nāksi, nu, re, nesit, nesit, lai iet, iesim uz mājām jaunajām, jūtītie. Jā, tā kā šitādi ir mums te melnā tēta un pelēk raibās mātes bērniņi. Un tu vari lidot mierīgi tagad iekšā savā jaunajā mājā. Hop! Ejam mājās. Hop, hop, hop! Tā, tu līdiesim pēc vēl viena putna. Kur tas lielais ir? Vai, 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 nu šitas ar, vai, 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 vai. Tas ir tāds jau divnedēļīgais gailis, pēc sekstes spriežot lipar ir maza, un maga, tā kā mēs nesam arī tevi pie tā, lai būtu kompānija, citādi nav interesanti. Nu jā, nāc minci veku cipa, visi kakā un virsū. Au! Šo negatio, edīsi gurķi! Viņi nobijušies tagad. Ejiet ēst gurķi. Viņi ļoti ēd gurķus. Tītari ļoti. Lielie cāļi arī ēd gurķus, bet varbūt, kā saka, jaunā mājā viņam nevisai apetīte ir. Ja. Jā. Kādi mums bezatbildības kalngals baigi lidosti.
Мне как-то это кадры... Так что вот так. У нас так и вырастают птички. Выходят с маленького, выходят в другой боксик, третий боксик. Ну, там еще думали третий боксик, но это на зиму будем делать. Потому что как бы в таком возрасте поменьше, побольше возрасте, чем в бойлере, они не могут, ну как, мало места, для них мало места, им нужно больше места. Так что вот, мы переходим как бы степ, ниже, ну то есть свободнее, и потом переходит в кутя. И в кутю. Все, давай, Лизенька, бай-бай.